draugi! Čau! Mani sauc Agnes. Mani sauc Kaspars. Un mēs kopā esam Crows Vision. Ar video un foto mēs nodarbojamies jau gandrīz 10 gadus, ja ne pat ilgāk. Nu, aptuveni 10 gadus. Aptuveni 10 gadus un tā ir mūsu sirdslieta. Lieta, un tas ir mūsu biznes, tas ir mūsu trešais bērns. Crows Vision ir mūsu trešais bērns. Jā, par kuru visu laiku ir jādomā un jāuztur. Nu jā, un mēs jau kādu laiku atpakaļ, ja nemaldos pusotra gada, rudenī, sākam, nu tur līdz jau būs divi gadi. Kasparam precīzāk bija YouTube kanāls? Nu jā, es sāku vlogus taisīt aptuveni šo laiku, biju arī ziema. Kurā arī visticamāk tagad atsāksies tie vlogi. Tikai jā. Šoreiz tas, ko mēs varam apsolīt, ir regularitāte, jo iepriekš Kasparam bija... Sākumā man bija gandrīz katru dienu, praktiski pat pirmo mēnesi. Un pēc tam bija jau tikai reizi nedēļā, reizi divās nedēļās, un tad jau arvien mazāk un mazāk. Un tad nebija ne deksmes vairs arī nebija vēlmes kaut ko turpināt, un tad likās jau... ka jau pagājuši bija divi mēneši, vispār likās, nu, tā muļķīgi būtu tagad atsākt, bet varbūt savā ziņā to vajadzēja, bet, nu, kā ir sanācis, tā ir sanācis. Un tad vienkārši turpināsim, teiksim, tā otrā sezona, jā. Tas ir ilgstošāk, un tas, ko mēs vēlamies, ir katru otrdienu izveidot video. Nu, vismaz cerams, kad otrdienās, nu, tā jā. Stabilā brīvdiena, kurā mēs varam kaut ko publikot. Nu jā, jo parasti sestdienās, svētdienās vai piekdienās ir kaut kādi darbi vai kāzas, jābrauc filmēt vai bildēt. Un tad, protams, pēc tam svētdienā tur salikt vlogu kopā nereāli ir. Un tad vienkārši izdomājam, ka visticamāk tā būtu otra diena. Jā, tad tas principā tā pirmā sezona, jeb kas par vlogu bija pa lielam tas, kurā mēs sapratām, ka nestrādā katru dienu vlogs. Un tas, ko mēs šobrīd esam izdarījuši, mēs esam izstrādājuši kaut kādu lielāku programmu, pēc kuras tā kā vadlīnijas, pēc kurām pieturēties, lai mēs varētu nodrošināt to, ko mēs vēlamies. Nu jā. Tātad lielākā mūsu vispār problēma ikdienā, un ja ne tikai šogad, bet arī, man liekas, visu šos 10 gadus ir bijis laiks, laika managements. Mēs varētu īstenībā kādu video stāstīt par to, kā mēs menedžējam savu laiku. Mums ir divi bērni, kas nav otāk. Bet, nu... Ne, tā ir vienmēr bijusi lielākā problēma – laika managements. Un tas, kas mums šajā laikā vienmēr pazūd, ir tas, ka mūsu bērni ir izauguši un kaut kādas atmiņas mēs neesam varējuši saglabāt. Un ar šo video palīdzību mēs ceram, ka mēs varēsim sataisīt tās atmiņu lādītes, kurās varbūt pēc, nezinu, vecumdienās atskatīties. Jo jau tagad jau pieņemsim atskatoties pagājušos vlogus, jau tagad jau pašiem tik interesanti, ka tu redzi, kā viss ir mainījies un kad mazais ir bijis maziņš un... Nu jau, dāti parādīsies, viņa jau ir liela, jā, nu jau ir liela. Otrs Kārlis. Un, skatoties uz citiem cilvēkiem, uz to, kā viņi motivē sevi, kā viņi dzīvo un kā viņi dara lietas. Tad jaunajā gadā, kā jau visi, man liekas, izvirst kaut kādus mērķus. Nu, mums ir tāda čupiņa sarakstīta, gan kas ir saistībā ar Crows Vision, gan katru no mums individuāli. Un tad viens no tiem mērķiem, kas ir tieši Crows Vision, ir paplašināt, jo tas, ko mēs šobrīd darām, ir kāzas, korporatīvie pasākumi un vispārējais. Tad šobrīd tas ir paplašināt to arī tā kā priekš sevis. Priekš sevis, jā, lai mēs esam. Un otrs mērķis ir doties ar mūsu mazajiem piedzīvojumos. Tie var būt dažādi, tie var būt garāki, tie var būt pat tiemājas dārzā skatīties liekas un gliemežus un vispārējo, bet tas, manuprāt, tas arī veicinās kaut kādu darbību, jo arī tad, kad es sāku vlogot, it kā likās, ka ko tad es tur vlogošu, man jau nekā interesanta nav, bet īstenībā ir... nu,
katru dienu reāli bija ko darīt un, un reāli arī gribējās kaut ko, nu tā kā priekš vloga padomāt vēl vairāk. Un, nu, maksimāli arī viņus iesaistīt, lai vienkārši skatoties nākotnē tos video, arī viņus var redzēt un var ar viņiem kopā pieaugt. Un, nu, arī priekš viņiem tomēr tā būs savu veidu vēsturi. Jā, tā kā seko, droši vien arī abonē un uzspēj to mazo zvaniņu. Un vēl un tad jau arī īkšķīt, tas arī palīdzēs. Mēs priecāsimies, ja tu mums atbalstīsi. Jā, tā kā jā. Gaidi mūsu video, nepalēt ganām, ja tu piespēdīsi to zvaniņu, tad tu arī redzēsi iznāk video. Jā. Vēl ievam otrdienās. Jā. Čā, draugi. Atā. Ir tā mūsu ikdienas. Jā. Un arī tomēr, nu, tad es tumsā. Nē, vajag, viss ir normāli. Bet tici man čakarēs. Nē, nekur tīdi, nu nejauta.